Skūpsti uz vaiga. Kas gudrs, lai iegaumē šo, lai apdomā kunga žēlsirdību. Psalms 107:43. 3:00 pēcpusdienā apmākušās, sodrējiem klātās debesis aizsedza sauli un ietina zeme pāragrā un pārdabiskā tumsā. Pēdējo 2 dienu laikā 5 atsevišķi lieli savvaļas ugunsgrēki, kuri trakoja San Diego apgabalā, masveidā bija iznīcinājuši vairāk nekā 2500 māju, noslaukot savā liesmojošā ceļā pilnīgi visu. Varas iestādes beidzot bija devušas atļauju atgriezties mūsu apkaimē, lai varētu novērtēt milzīgos zaudējumus. Sēžot pārpildītā restorānā un gaidot savu labāko draugu Polu, truli blenzu uz ēdienu un nepievērs uzmanību troksnim. Mana pasaule bija kļuvusi mēma, kā akmens. Saļās asaras sajaucās ar tēju. Nevarēju sev piespēst kaut ko ēst. Nelabumu izraisošais stress bija atņēmis man dzīves garšu. Viss ķermenis bija kļuvis nejūtīgs. Pols apsēdās krēslā man blakus. Ieraudzīdams neskarto maltīti, viņš līdzjūtīgi aplika roku ap maniem pleciem un lūdzās. Tēvs, lūdzu, dāvā Sandijai ikdienu pa skūpstam uz katra vaiga, lai viņa zinātu, ka tu vēl aizvien viņu mīli. Pametām restorānu un ieslīdējām garajā automašīnu rindā, kas pa izdegušo apkaimi virzījās kā bēru procesija. Automašīnu priekšējie lukturi pāršķēla sodrēju miglu un atklāja skatu, kas atgādināja karadarbības teritoriju. Mūsu priekšā pavērās milzīga postaža, bruģakmeņu kalni, saliekti tērauda gabali un skursteņu ķieģeļi, kuri vēl aizvien kvēloja, bija izmētāti uz ietvēm. Neskaitāmas pārtikuši, cilvēku māju rindas tagad veidoja milzīgas pelnu kaudzes. Kā sastingusi izrāpos no automašīnas un virzījos uz krāsmatu pusi, kas simbolizēja manu eleganto māju un 17 gadus ilgo veiksmīgo biznesu. Kamēr stāvēju un skatījos, Pols sāka rakt, lai palūkotos, vai ir iespējams izglābt kaut ko no tā, kas palicis pāri no manas pagātnes. Neko neredzēdams striepuļoja cauri drupām, atvēru veļas žāvētāju, dārgs eģiptiešu kokvilnas dvīls, kurš tagad bija kļuvis melns, saira manās rokās. Kad atvēru mapes, kur bija glabājusi 900 mākslas darbus, kurus bija radījusi savā dzīves laikā, caur pirkstiem izbira pelnu pulveres. Biju tā nopūlējusies, lai varētu dzīvot šajā apkaimē. Tagad mans dārgi novērtētais īpašums gulēja aprakts pelnu kaudzē. Tieši tūbrīd Pols iesaucās. Sandī, panāc šurp. Slaucīdams ogles no mana tēva fotogrāfijas, kuru viņš bija izvilcis no salocīta tērauda skapīša, Pols sniedz man pirmo skūpstu uz vaiga. Ne rāmas, ne stikls nebija saplīsuši. Tēta fotogrāfija nebija pat apsvilusi, tā bija pilnīgi neskarta. Tētis, cilvēks, kurš bija man iemācījis ticēt Dievam, nolūkojās uz mani, un mans prāts pildījās ar atmiņām. Mani vecāki bija misionāri, kas rūpējās, lai Bībele būtu pieejama visām tautām. Biju pieredzējusi tēva ticību, kad pārdzīvojām savu māju zaudēšanu toreiz, kad afrikāņu karavīri nodedzināja visu Kongu ciemu un nogalināja tos, kas nepaspēja aizbēgt. Pirms dažām dienām, neko nenojaušot, mūsu ģimene bija pametusi apmetni, lai pavadītu brīvdienas kopā ar krustmātu un krusttēvu, kura bija misionāra Kenijā. Mēs aizbēgām tikai ar to, kas bija mugurā un dažām fotogrāfijām. 18 mēnešus ilgais ceļojums atpakaļ uz Savienotajām valstīm vecākiem sagādāja daudzus smagus pārbaudījumus, taču viņu ticība palika nesatricināma. Kad lūkojos uz sava mirušā tēva fotogrāfiju, tā izstaroja viņa drosmi un spēku.
tētis vienmēr bija gribējis, lai visas 4 viņa meitas kļūtu par turīgām sievietēm. Skatos uz tēvu un atcerējos, kas es esmu. Sajūtu Dieva silto elpu un dzirdēju viņa klusos čukstus, kad viņš dāvāja man vēl vienu skūpstu zvaigzni. Man šķita, ka dzirdu tēta balsi. Sandī, tu esi turīga sieviete. Viss, kas tev nepieciešams, tevī ir ielikts jau ļoti sen. Tavs mantojums ir izdzīvot un cīnīties, kā to darījām mēs, kad tu vēl biji bērns. Tava bagātība ir tevī. Kamēr stāvēju un pārdomāju, skatoties uz tēva fotogrāfiju, Pols atkal iesaucās. Sandī, paskaties uz šo. Tā bija 1926. gada manas mammas kāzu bilde. Tā, kuru tētis iespējams izmantoja, lai svētos rakstus pārtulkotu afrikāņu valodās. Mēs paņēmām dažus atgūtos priekšmetus un devāmies atpakaļ uz restorānu. Kamēr gaidījām ēdienus, Pols atvēra bībeli, lai mierinātu mani ar svētajiem rakstiem. No tās izkrita papīru kaudze, kurā bija zīmītes, ko mamma bija rakstījusi pirms 40 gadiem, nākamajā nedēļā pēc tam, kad viņa un tētis bija zaudējuši savas mājas Āfrikā. Viņa bija uzrakstījusi uzmundrinošus vārdus par to, kā tika galā ar postījumiem, kuri bija aizslaucījuši viņas pasaulīgās bagātības. Man aizrāvās elpa. Dievs bija parūpējis, lai dienā, kad man vecākus vajadzēja visvairāk, man būtu gan mamma, gan tētis. Tas skūpsts uz vaiga manās smadzenēs iegravēja jaunu paradumu. Esi pateicīgs par visu. Kopš tā laika katru dienu sāku pierakstīt vismaz 10 skūpstus uz vaiga. Pat tad, ja šīs 10 lietas, par kurām varētu rakstīt, bija mani 10 kāju pirksti. Tam sekoja neskaitāmas lapas ar svētībām. Sāku ievērot, ka Dievs vienmēr ir bijis manā tuvumā, tikai agrāk es necentos meklēt viņa labvēlību. Ļoti reti viņu slavināju vai pateicos viņam. Dievam tāpat kā mums patīk, ja viņu slavē. Bībelē Dievs prasa, lai cilvēka attieksme būtu pateicības pilna. Kas gudrs, lai iegaumē šo, lai apdomā kunga žēlsirdību, psalms 107:43. Tagad pievērš uzmanību visam labajam savā dzīvē, un tas sniedz nebeidzamu prieku un apmierinātību. Lai piedzīvotu laimes brīžus, man nav jāgaida, ka tikšu galā ar pārbaudījumiem. Vienmēr ir iespējams gūt prieku. Ņemot vērā to, ka reizēm mēdz mazliet žēloties, tagad smaidu par tām pārsteidzošām lietām, kuras Dievs dara manā labā. Viņš nepārtraukti pārsteidz man ar lietām, par kurām neviens pat nezina, ka man tās ir nepieciešamas. Šodien pierakstīju savu 8342. skūpstu zvaiga. Dieva mīlestības pilnā labvēlība katru rītu atklājas no jauna. Tagad es to pamanu.